Labdien, mani sauc Ivo Grimbergs, es pārstāvu Aktīvas sabiedrības atbalsta tīklus un šoreiz pastāstīšu jums par elektroietekļu piederības un apkalpošanas robežām ar pamatu fokusu uz daudzdzīvokļu namiem. Pat cik šī ir tāda aktuālākā lieta manā izpratnē. Iesākumā varbūt ko par to visu saka likumdošana. Likumdošana, kas reglamentē šīs te piederības robežas starp energokompāniju, sadalas sistēmas operatoru un lietotāju, ir vairāk likumdošanas akti. Enerģētikas likums, 18. Pants, nosaka, ka siltumenerģijas un gāzes apgādes iekārtas, kā arī elektroenerģijas apgādes instalācijas, kuras atrodas ēku un būvu iekšienē un kuras izmanto vienīgi šo ēku un būvu apgādei ar siltumenerģiju, gāzi, veltu enerģiju, izņemot energoapgādes komersantu uzstādītos kontrolas mērparātus, ir galveno lietu ēku, un būju blakus lietas, un visi ar tām saistīta izdevumi jāsedz, un tas ir jānes galvenās lietas īpašniekam vai valdītājiem. Tātad, saprotamā valodā, elektro tīkli, kas ir mājas cirkus, izņemot skaitītājs, peder mājas īpašniekam vai valdītājiem. Un sadalas tīkls tur tā kā nekādu darbus neveic, un remontus arī neveic. Šī paša enerģētikas likuma 23. Pants, nosaka, ka nekustamā īpašuma īpašnieks vai valdītājs nedrīkst bojāt vai pārveidot energoapgādes komersantu objektu, kas izvietot viņa nekustamajā īpašumā vai veikt darbības, kas kavētu citu enerģijas lietotāju apgādi. Un tāpat viņš nedrīkst veikt darbības, kas varētu kavēt energoapgādes komersantu veikt nekustamajā īpašumā esošo objektu rekonstrukciju, renovāciju vai eksploatāciju. Un esošo energoapgādes komersantu objektu pārvietošanu pēc pamatotas nekustamā īpašuma īpašnieku prasības veids par nekustamā īpašuma īpašnieku līdzekļiem. Tā kā īsāk sakot, ja, piemēram, ēkā atrodas sadalas tīkliem piederoša kabeļu sadalne, piemēram, vai uzskaites sadalne, tad attiecīgi īpašniekam ir pienākums tā kā šo lietu uzturēt, saglabāt un nodrošināt sadalas operatoram attiecīgi iespēju veikt remontus, rekonstrukcijas. Un, ja gadījumā ir nepieciešams pārnest, tad attiecīgi par īpašnieku līdzekļiem tas tiek darīts. Tālāk ir Ministru kabineta noteikumi numuri 914 elektroenerģijas tirdzniecības un lietošanas noteikumi, kas izdoti pagājušā gada 29. Novembrī, tātad gadu apakaļ. Iepriekš bija cits numurs šiem noteikumiem, šeit vienkārši nelielas izmaiņas ir. Un šeit ir pateikts, ka elektroietekļu piederības robežas starp lietotāju un sistēmas operatoru nosaka aktā, kas ir pieslēguma līguma, elektroenerģijas piegādes vai sistēma pakalpojumu līguma sastāvdaļa. Un ja puses nevienojušās citādi, tās apkalpo savus elektroietekļus līdz piederības robežai. Reāli līgumos arī šī robeža tiek noteikta, parasti viņa tiek atrunāta teksta veidā, lielākiem objektiem un sarežģītākiem pieslēgumiem tiek arī veidotas schēmas ar iezīmētu robežu, bet pārsvarā 99% gadījumos tas ir tekstuāli atrunāts līgumā. Vēl šo pašu noteikumu 49. Punkts pasaka, ka par daudzdzīvokļu dzīvojamā sākas koplietošanas telpās izvietot elektroietekļu. Tur uzskaitīts iekavās ievadu un stāvu sadalnes, stāvodi, kāpņu, pagalmu, pagrabu, bēniņu, liftu, sūku, ķemgaismošanas ierīču, neotro dzinēju, tehnisko stāvoklī, vienlīnijas schēmas esamību un apkalpošanu, kā arī par tajās uzstādītu elektroenerģijas, komerces uzskaita mērparātu un plomba saklabāšana ir atbildīgs ēkas valdītais vai īpašnieks. Tā, par likumdošanu tas būtu īsumā viss. Raksturīgākās robežas daudzdzīvokļu mājās. Faktiski tur daudz variantu patiesībā nav. Viens variants, kad robežā ir noteikti uz lietotāju kabeļu līnijas pievienojuma kontaktiem, piegādātāju kabeļu sadalnē vai ZMP saucamajā, ja zemprieguma mājas pieslēguma sadalnītē. Tas nozīmē, ka ēkā ir uzstādīta vai pie ēkas uzstādīta ir piegādātājiem ja sistēmas operatoram piederoša sadalne un tālāk attiecīgi šis kabelis jau, kas aiziet tālāk, ir lietotāja īpašums. Nākamais variants ir robeža noteikti uz lietotāja kabeļu līnijas pievienojuma kontaktiem piegādātāja elektroenerģijas skaitītājs paļu galdā. Šis variants ir parasti ēkās, kur ir veikta uzskaits rekonstrukcija, uzstādot saucamās dus tipu sadalnes,
jeb dzīvokļu uzskaits sadalnis ar vairākiem skaitītājiem, un tad viss tīkls līdz šajai sadalnai, un sadalna ir sistēmas operatora īpašumā, tālāk attiecīgi aizdzīvošie kabeļu uz dzīvokļiem pieder lietotājiem. Un vēl viens variants ir, kad robeļu nosakot lietotāju kabeļu līnijas pievienojumu kontaktiem piegādātai uzskaits sadalnē. Būtībā tas daudz nešķirs nepriekšējā, faktiski tas ir gadījumos, ja sadalne uzstādīts spailus kabeļa pievienošanā. Pievienošanai tad ir robežā šajā sadalnos spēlēm, ja spaiļu nav, tad attiecīgi pie skaitītāja. Nu, ja paskatāmies schematiski, šādi izskatās robeži, kas ir noteikti uz pievienojumu kontaktiem piegādātai kabeļa sadalnē vai ZMP. Attiecīgi šeit ir transformatora apakšstacija, tālāk ir sadalas tīkliem piederošas kabelītes līdz kabeļa sadalnē. Tad tālāk ir tīkli, kas pieder apsaimniekotājiem, būtībā ēkas iekšējie tīkli, saucamies stāvadi. Un tālāk ir sadalnes ar skaitītājiem, un pēc šiem skaitītājiem jau aiziet katru skaitītāju kabelīti uz katru dzīvokli. Attiecīgi pa vidu šis te tīkls no pie sistēmas operatora kabeļa sadalnes līdz skaitītājiem, un paši šis te sadalnes katrā skaitītāja pieder mājas apsaimniekotājiem, nu, mājas īpašniekam faktiski. Nu, tas izskatās aptuveni šādi, nu, varbūt tehniskais stāvoklis šajā bildēs nav tas labākais, bet nu, reāli tā šī sadalnes dabā izskatās, šī ir kabeļa sadalne, šī tā saucamais ZMP, un faktiski tālāk ir tīkli, kas aiziet, un arī tālāk aiziet kabeļu šāda veida sadalnēm aptuveni, kur atrodas skaitītāji, šis te viss pieder mājas, tas ir mājas iekšējie tīkli, mājas īpašnieka pārziņa un mājas apsaimniekošana. Apsaimniekotāja rūpa, izņemot pašu skaitītājus, kas pieder sadalas tīklam. Nu, te tas pats tikai atvērtā stāvoklī sadala, arī šis te ir skaitītājs pieder sistēmas operatoram, viss pārējais, kas šeit redzams, pieder mājas īpašniekam. Nākamā lieta. Tātad stipri līdzīga situācija, bet atšķirība ir tāda, kad skaitīti atrodas dzīvokļos. Nu, tādas mājas, nu, faktiski Rīgā ir palikušas, situr jau viņi pamazām tiek rekonstruētas. Tātad šeit faktiski apsaimniekotāja tīkls ir līdz dzīvoklim, un dzīvoklī iekšā ir skaitītājs, un tālāk ir lietotāja tīkls. Nu, tas izskatās no koridora apmēram šādi. Te ir sadala, no kuras aiziet pieslēgumu uz dzīvokli un skaitītājs iekšā dzīvoklī. Nu, un trešais variants, kad piedarības robeža, būtībā šis variants ir viskorektākais, jo viss, kas ir līdz skaitītājiem, pieder sistēmas operatoram, ieskaitot sadalni, un tālāk aiziet kabelīti uz katru dzīvokli, un tas attiecīgi pieder lietotājiem. Nu, šādi parasti izskatās, šādas robežas ir noteikts tajās mājās, kas ir pārbūvētas un kur uzstādītas saucamās dus tipu sadalnes. Tas izskatās aptuveni šādi. Tātad sadalni parasti izvieto vai no ārpusē pie mājas, vai arī ēkas iekšpusē, kur, nu, tur, kurā gadījumā ir ērtāk viņi novietot un kur izdodas saskaņot sadalnes novietojumu. Un attiecīgi no sadalnes aiziet jau kabelīši, kas ir lietotāja īpašums. Nu, šeit blakus. Šeit ir divi veidi sadalnes, šī tā saucamā UKS tipa sadalne, kur apakšā ir kabeļa sadalne, un augšā ir skaitītāji. Un šī ir daudzdzīvokļu uzskaits sadalne, kur ir izvietoti skaitītāji vairākiem dzīvokļiem, kas atrodas konkrētajā mājā. Nu, te vēl būs daži piemēri ar rekonstruētām savu sadalnēm, ko sadalas tīkls arī cenšas pamazām. Pēdējā gadā gan tas netiek darīts vairāk, bet kādu laiku apakaļ diezgan cītīgi tika rekonstruētas stāvu sadalnes daudzdzīvokļu dzīvojamās ēkās
lai nosektu pirmskaidrs ķēdes un uztādītu normālu ievada aizsardzību, jo esošie paketslēdži, kas ir pirms skatu skaitītāji, nu, pirmkārt, viņi nenodrošina nekādu aizsardzību, jo nu, viņi nav. Tā kā strāvas ierobežošanas ierīces. Otrakārt, viņi arī pārsvarā gadījumi ir avārijas stāvoklī, un ja viņu atslēdz, tad ar lielu varbūtību viņi ir sapaka, arī var neieslēgt. Tā, nu, šeit ir cits risinājums, arī līdzīgi ir uzstādīti automāts slēdzīt pirms skaitītājiem un uzstādīts plombējums ekrāns, lai nosaka pirms skaitas ķēdes vai apgrūtināt lietotājiem iespēju pieslēgties tur, kur nevajadzētu to darīt. Nu, arī šeit ir līdzīgs risinājums, tikai citā izpildījumā. Arī vēl savādāks izpildījums. Šeit redzams, kas atrodas aiz šī te nosaka vāku. Tās ir nulas spails, kas ir standarta gadījumā. Viņas ir faktiski nenosaktas un brīvi pieejamas. Un kopsavilkumā, tas, ko es gribēju kopumā pateikt, ir tas, kad par ēkās izvietoto stāvādu elektro sadaļu ievada aizsardzības aparātu tehnisko stāvokli atbildīgs mājas valdītājs vai īpašnieks, kas it kā likumdošanā nostiprināta lieta, bet diemžēl bieži vien nāk saskarties ar gan ar iedzīvotāju, gan ar mājas apsaimniekotāju nezināšanu. Un, nezinu, kādēļ daudz uzskata, ka viss, kas attiec uz elektrību, tā kā ir jārisina sadales tīklam. Nākamā lieta, ja ir vēlme veikt elektroinstalācijas rekonstrukciju daudzdzīvokļu mājā, tad ir ieteicams konsultēties ar sadales tīkla speciālistiem, lai izmantotu optimālu risinājumu gan izmaksu ziņā, gan arī skaitītāju novietojumu ziņā, lai viņas pēc tam attiecīgi varētu ērti apkalpot. Un vēl viena svarīga lieta, kas ir, nu, teiksim, tā viena no mūsu tādām nelaimēm, tie ir interneta pakalpojumu piegādātāji, kas savu aparatūru bieži vien pieslēdz visādos variantos, gan pirms, gan pēc komunālā skaitītāja reizēm mūs noinformē, reizēm arī neinformē. Un attiecīgi mēs viņus ķeram rokā un tā kā liekam sodas, bet nu, situācija ir tāda, kāda viņa ir. Nu, ar lielajiem pakalpojumu sniedzējiem parasti tā problēma ir mazāka, jo viņi mūsu kārtību zina. Un arī tā kā ir noslēgts vienošanās, un tur it kā viss ir kārtībā, bet mazākas firmiņas parasti grēko šajā ziņā. Nu, pirms atļaujot internetu pakalpojumu piegādātiem izvietot aparatūru stāvu sadalinies, tā kā nu, vajadzētu noskaidrot tīkla schēmu un vienoties par to, kur tu viņi pieslēgsies. Vai tas ir komunālais tīkls, vai tas ir pirmsskaits tīkls, ja pirmsskaits tīkls, tad attiecīgi viņiem ir jāskaņo šī lieta ar sadales operatoru. Nu, vēl viena lieta, ko reizēm patīk darīt apsaimniekotājiem, tas ir uzstādīt slēdzenes stāvu sadalinēm. Nu, viena lieta, kad tur sadales tīkla personāls netiek klāt skaitītājiem un nevar apkalpot. Otra lieta, kad, piemēram, ja izceļas ugunsgrēks, nu, maskas gadās dzīvē, tad, nu, tur pat elektrību atslēgt normāli nevar. Tā kā, nu, tomēr šāda rīcība, tā kā. Un, ja tiek noņemts plombas, lai veik kaut kā darbas, arī šī lieta tā kā jāsaskaņo ar sadales tīklu. Tā, nu, īsumā būtu viss. Ļoti daudz informācijas dažādām tēmām pieejam mūsu mājaslapā. ST, Latvenergo LV. Nākotnē būs adrese sadales tīklus LV.